Lai informētu Kuldīgas, Skrundzes un Alsungas novada pašvaldības par ieguldījumu elektroapgādes un drošuma uzlabošanā šo novada teritorijās, akcijas sabiedrības sadales tīkls rīkoja tikšanos ar šo novada pārstāvjiem. Šādas sanāksmes tiek rīkotas regulāri, jo tās palīdz arī vairāk saprast pašvaldību vēlmes un problēmas konkrētajā jomā, kā arī veicina sadarbību. Sadales tīkla klientu attiecību vadītājs Aivars Lišāns atzīst, ka ir kā tilts starp uzņēmumu un pašvaldībām. Sadales tīkli sākuši sekot šim klientu apmierinātības indeksam un runājot par sadarbību ar pašvaldībām, viņš ir tiešām atzīstami labā līmenī. Protams, vienmēr ir lietas, ko mēs varam un noteikti arī darīsim labāk, ātrāk un citādāk. Mēs sākām plānot kopā gan ielu remontas, ielu apgaismojums, ir vietas, kur mainījās nost apgaismot līnijas, tad mēs plānojam reizēt tos darbus un tās izmaksas ir zemāk. Un arī vienkārši saplānot. Visi sāpīgie jautājumi tiek apspriesti un galvenais, ka viņi arī tiek risināti, ne jau tikai tiek parunāts par to un, kā sacīt, izteikt vienam otram sāpa. Bet, un to jau mēs jūtam arī ikdienā, jo tie paši sāpīgie pārāvumi vai elektrības zudumi, viņi jau paliek mazāk, teiksim godīgi. Protams, tas ir, kurā brīdī ir sāpīgi un ir izraisa neapmierinātība, bet viņi ir mazāk. Un tas ir nopelns savstarpējai sadarbībai un sevišķi tieši kad sadales tīkli reaģē uz to. Latvija ir viena no zaļākajām valstīm Eiropā, tāpēc neizbēgam liela daļa elektrolīniju. Kopumā tas ir 21 tūkstotis kilometru iet cauri mežiem. Tas pastiprina rūpes un ikdienas darbu, lai līnijas vējā mazāk ciestu no pāraugušiem krītošiem kokiem vai zariem. Lai to izdarītu pēc iespējas kvalitatīvāk, ir iegādāta atbilstoša mūsdienīga tehnika. Mēs tīram ar frēzēm, kas sasmalcina ne tikai pašu apaugumu, kas ir redzams visiem, bet arī sakņu sistēmu mazliet 5 cm dziļumā. Un arī mums ir tehnika, ka mēs šos zarus nozāģējam līdz 25 metriem. Akcijas sabiedrības sadales tīkls intensīvi strādā arī pie tā, lai pēc iespējas ātrāk noteiktu, kur radies kāds elektroenerģijas padeves traucējums. Tas samazina laiku, ko klients pavada bez elektrības. Turpinās automatizācija un šeit ir tādas lietas, kas iet uz dispečeru vadības sistēmu, ka mums jau ir līnijās tādas lampiņas pieliktas, kas signalizē, kurā vietā, kuros posmos ir bojājumi un dod jau informāciju dispečeram, lai ātri, viņš saka, brigādē brauciet uz to līniju pie tā balsta, tur ir bojājums. Pakāpeniski uzlabojot minēto novada elektrotīklu, te šogad atjaunos vidējā sprieguma elektrolīnijas 63 km garumā, zemsprieguma gaisvedu elektrolīnijas pārbūvēs par kabeļu līnijām 19 km garumā un veiks 24 transformatoru apakšstaciju rekonstrukciju vai izbūvi. Šo Kurzemes novada elektrotīklu atjaunošanā akcijas sabiedrības sadales tīkls šogad ieguldīs 1,1 miljonu eiro, paaugstinot sniegto pakalpojumu kvalitāti vairāk nekā 13 tūkstošiem klientu. Jebkurš investīciju projekts, kur mēs ejam kaut ko darīt, mēs izvērtējam drošumu, cik tās līnijas drošas, un arī domājam par kvalitatīvu elektroenerģiju, ko lietotājs saņems līnijas galā kā patērētājs. Katru gadu valstī pilnībā jāatjauno vismaz 2% no kopējā elektrotīkla apjoma, jeb elektrolīnijas vidēji 1600 km garumā. Šogad Latvijā kopējās investīcijas elektroapgādes uzlabošanai ir 106 miljoni eiro. Ieva Benfelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.